Caurrakstiem saule lēca. Tā nodēvēta šobrīd Rēķikonā notiekošais ugunskultūra festivāls. Latvijas zīmes, ugunsmēles, mākslinieku un dabas saspēle, kas šobrīd rada patiešām maģisku sajūtu. Emocijas ir ļoti daudz. Emociju. Grūti pateikt, tiešām brīnišķīgi. Laiks, vieta, ugunszīmes, jā, mūzika, viss ir ļoti skaisti. Sajūtas ir ļoti burvīgas, tas siltums, tā uguns un tas Jāņu priekšvakarā, man liekas, tas ir cilvēkiem tāds tā kā iedvesma. Šīs spēka zīmes, man liekas, tas arī ir tāds spēks, kas mums latviešiem ir ļoti izteiksmīgs. Un bez tām spēka zīmēm, man liekas, neviens latviešu ģimene nav ne izaugusi, ne piedzimusi. Tas ir citas. Vienotība. Aizvien vairāk cilvēku sāk sanākt tieši šajā salgriežu laikā, nevis tas, kas ir mākslīgi radīts. Iespējas vienkārši fantastisks. Mēs tad priecājamies par to, kā to var paveikt, tādu konstrukciju, lai viņa ne tikai deg, bet arī vēl griežas. Festivāla kulminācija ilgst vien pāris stundas, taču māksliniekiem tas prasīja teju nedēļu darba. Mēs bijām desmit, nu, jau varētu teikt, profesionāļa komanda. Mēs apzināti izvēlējāmies tādu tautiskāku tēmu šogad. Nu, viens tas, ka tie ir saulgrieži, ir kā pašsaprotami. Bet sakarā ar visu to politisko situāciju pasaulē, ar šo te Covid mājās sēdēšanu, ka mēs esam ierāvušies katrs savā tādā stūrī un varbūt pazaudējuši to kopīgo Latvijas tautas sajūtu. Un mums likās, ka vajag atkal viņu tā mazliet pacelt augstāk. Atgādināt, ka mēs esam latvieši, ka mums ir savas vērtības un lielas vērtības. Skulptūras darinātas no koka, siena un salmiem, degšanas paildzināšanai izmantojot rapšu eļļu. Lielāku lomu tieši spēlē tās konstrukcijas, tā kā veids, kādā veidā viņi ir uzbūvēti. Ir bišķiet jāplāno, kā tā uguns pārvietosies, cik cieši salmus notin, blīvāk, šķidrāk, atkal tas uguns dažādi uzvedās. Daudz dažādas tās smalkās niansītes, kuras spēlē ļoti lielu lomu. Šis ir jau 14. Gads, kad Madonas pusē notiek ugunskultūra festivāls, kā atgādinājums par uguns filozofisko, mitoloģisko un reliģisko nozīmi latviešu tautas dzīves gājumā. Uguns ir tas, kas cilvēkiem arī vislielāko omulību dod, un es jūtu, ka visapkārt cilvēki ir ļoti jauki noskaņoti, un viss ir labsirdīgi un smaidīgi un mīļi. Burvīgi. Šeit esmu ne pirmo reizi, bet pirmo reizi tādā pasākumā. Burvīgs, skaists pasākums, patīk. Es atbraucu no Anglijas, tur nav nekā tāda, un ne jau vienmēr sanāk atbraukt uz Jāņiem, būt Latvijā. Un tas ir, kā saka, mūsu senču arī jau iekšā jau tradicionāls un mūsu asinīs. Un to mēs baudam, un cerams, ka mūsu bērni arī sekos tam visam. Jaunatnē tas būtu ļoti svarīgi iepazīt tās visas, varbūt tās vēsturiskās tradīcijas, kaut ko tam līdzīgi, jo, nu, es domāju, ir tālu aizgājuši jau no tāda tautiskā, dabīgā visa. Šī laikmeta tā ikdienas steiga neļauj varbūt to tādu izbaudīt visu, saprast, bet šādi pasākumi kaut kur varbūt liek apstāties mazliet visā tajā skrējienā. Kaut uz īsu brīdi, bet tās ir tādas patīkamas emocijas, varbūt kaut kur liek aizdomāties, padomāt. Tas ir laiks, kad ieklausīties sevi, ieskatīties savā dvēselē, ieklausīties dabā. Man liekas, tā ir mūsdiena liela problēma, ka cilvēki tā kā ieslēdzās kaut kādā savā datora pasaulē, telefona pasaulē. Arī šodien, teiksim, es redzēju visi ļoti aizņemti ar fotografēšanu, filmēšanu. Mazliet aizmirst par to, ka arī pat tiešo var baudīt. Tas ir tāds liels atgādinājums sajust sevi kā dabas sastāvdaļu, ka mēs esam ļoti svarīga, ļoti liela daļa no šīs pasaules, ļoti spēcīga. Un tas, ko mēs darām ar šo pasauli, atstāja šai pasaulē lielus nospiedumus. Kādi būsim mēs, tādi būs šī pasaule. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RTV.